Jau pada bumbu. Nu nē, tagad mūsu kārta, mēs jau ilgi gaidām. Mēs bijām pirmie. Bet mēs esam meitenes, un jums mums ir jācieš. Labdien, mans ar Rudolfs un Mašķiekšos konferences rezultāti tikai dažādi pārbaudījumi palīdzību. Noskaidrosim, kur ir labāki. Sāksim ar atjautības spēlēm. Kas ir zaļš un pārvietojas ar ātrumu 170 km stundā? Vārdē lēdē! Pareizi! Kas ir bruns un kaitē zobē? Tiedzis! Oh jā, pareizi! Tas nav godīgi, mēs labāk spēlējam basketbolu. Nu tad lai iet basketbols! Dumiem, dumiem, seks, bumbu, bumiem, aizien, garām domām spārnotām, meitenēm apvērnotām. Aizien, kad plītnieks komandēs to, ja neesi palicis, nesaki ho. Liksim. Mēs dosim un dosim, sadegsim pirms nosirmosim, lai, bet nevis lēnāk brauksim, tālāk tiksim, garā presēm tām dainām. Šeit papīrīts 1, 2, 3, un šeit papīrīts 1, 2, 3. Un kā parasti, uzvar draudzību.